Re! Viss ēters ir te! Latvijas grāmatu izdevēju asociācijas rīkotajā konkursā Zelta ābeles skaistākās grāmatas noskaidro jau kopš 1993. Gada. Šajā gadā žūrijas pārstāvi izceļ konkursam iesniegto grāmatu daudzveidīgumu. Jā, agrāk parasti mums grāmatas bija tādas perfekti nostrādātas, korektas. Tad šoreiz ir daudz vairāk radošuma viņās, un to redz gan krāsainībā, gan mākslinieku daudzveidībā, un arī tajā, kā katrs no māksliniekiem attīstās gadu no gada. Šobrīd daudzi no dizaineriem izmanto iespēju lieliski strādāt ar tekstu un padarīt tekstu par tieši par vizuāli iedarbīgu elementu. Grāmatu mākslas konkursā Zelta ābele 2021 ar 133 grāmatām piedalījās 54 izdevēji. No tām žūrija nominēšanai 8 kategorijās izvirzīja 40 grāmatas. Salīdzinājumā ar pagājušo gadu ir mazāk izdevēju. Bet daļa izdevēja ir pieteikuši vairāk savu grāmatu, kas nozīmē, ka viņi tiešām ir arī jau tā daudz piedomājuši pie dizaina. Pagājušajā gadā bija kaut kāda tāda pelēcīga tonalitāte dominēja, elegantas un skaisti nostrādātas, bet tomēr tādas ļoti latvijas krimtas. Šoreiz man liekas, grāmatās ir vairāk temperamenta. Šodien arī tika nosaukts balvas par mūža ieguldījumu grāmatniecībā ieguvējs. Maijas Turkas radīto ābolīti koka kastītē šogad saņem ilgadējā Latvijas grāmatu izdevēju asociācijas izpilddirektore Dace Pugača. Savukārt pārējo Zelta ābeles laureātus uzzināsim apbalvošanas ceremonijā 11. aprīlī. Līga Gaigala un Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.